Ideja par dzelzs ābeles kalšanu kalējam Jurģim Simonsonam radās pirms 13 gadiem, kad bija jāgatavo diplomdarbs absolvējot Rīgas amatniecības vidusskolu. Tad arī viņš kopā ar tēvu Māri šim nolūkam iekārtoja savu smēdi. Lai arī pedagogi tolaik neticēja, ka šāda apjoma darbu iesācējiem ir iespējams paveikt, jau pēc dažiem mēnešiem dzelzs ābele bija gatava un joprojām stāv goda vietā Jurģa mājās, apliecinot kalēja meistarību. Pirms diviem gadiem par ābeli interesējās Ventspilnieks. Tādējādi kalējiem tā bija iespēja šo ideju realizēt vēlreiz, un kā paši saka, jau ar daudz labāku tehnisko nodrošinājumu un, protams, gadiem uzkrāto pieredzi. Pats vērtīgākais tajā brīdī bija ja, tā doma vēlreiz pamēģināt pacīkstēties, vēlreiz sev pārbaudīt jau pēc gadiem ar citām prasmēm un zināšanām. Arī izaugsmi, jā, nu, jo nevar jau stāvēt uz vietas gadiem ejot, tomēr ir attīstībai kaut kādai jābūt, un tad šis darbs arī lieliski to varēja paši pārbaudīt un redzēt. Šie lielie tādi darbi, ja, kas vienkārši, nu, baro pašam ikā to dvēseli sev, ka kaut kas ir kārtīgi izdarīts. Tā aptuveni divu gadu laikā tapa 2,5 metrus augstuma plata dzelzs ābele ar vairāk nekā 1500 metāla lapiņām. Pusotru tonu smagajā ābelē kalēji apvienojuši estētisko ar praktisko, koka zaros izvietojot arī gaismas lukturus un iekaramos svečturus. Salīdzinot pirmo ābeli ar šo otro ābeli, nu, šis koks ir stipri lielāks, tehnoloģiski sarežģītāks un jau, teiksim, daudzreiz veiklāk un formas ir plastiskākas kā pirmajai ābelē. Nu, tā izaugsme ir jūtam un redzam pie otrā darba, bet nu, pirmais tas ir, protams, pamats visam, tādēļ arī savā ziņā varbūt pat vērtīgāks mūsu pašu skatījumā, jo nu, visa sākums tas tā kā būtu. Tur es galam vēl bārni auga tādi, ja? Tas bija paši pirmsākumi visam, ja? Gan vīrišķībā, gan, teicam, kalēja prasmes ar kaut kādās iemaņās, lai sev parādītu. It kā mums Ventspilī ir jau viena ābele tādā modernismu stilā, otrs mums tā kā koks ir tāds arī pārventā, arī vēl tāds milzīgs tā kā strūklaka, un, bet man tieši kaut kā iepatīkās tieši tas viņa tā domgājiens ar to ābeli. Un tagad mums galvenais tas uzdevums ir viņu aizvest un kādu nedēļu domāsim un skatīsimies, kā viņu labāk eksponēt. No Burtnieku novada Rencēnos kaltā dzelzs sābele aizceļojas uz Ventspili, kur turpmāk priecēs iedzīvotājs un viesus pie pilsētas rātslaukuma. Tikmēr Jurģis un Māris Simonsoni gatavi realizēt jaunas, tikpat apjomīgas un netradicionālas projektus. Cik patreiz ir labi sajūta, ka mēs šeit varam stāvēt, kur mums pirms tam bija ābele. Mēs esam neatdauzam galvu ja, par tiem zariem un lapām. Un beidzot atkal varam teikt, ka esam brīvi. Atvērti. Jaunām idejām jā, mums ir atkal telpa atgūt. Ir jau pirmie darbi kaut kādi tuvākajiem laikam, bet teiksim, šie lielie tādi darbi, ja, kas vienkārši nu, baro pašam ikā to dvēseli sev, ka kaut kas ir kārtīgi izdarīts. Nu, tie daži prātā ir, kas varbūt varētu būt. Man jau pašam arī vislabāk patīk tieši tie netradicionālie un tādi savā ziņā īpatnējie darbi, kur var nu, gan to varēšanu parādīt, gan arī tieši to, ka tas ir kaut kas pavisam savādāks nekā teiksim, visur citur redzams. Pie tādiem ir visinteresantāk strādāt. Jurģis un Māris radījuši arī interesantu ugunskuru, kas tagad atrodas Jūrmalā, piedalījušies Rencēnu muižas atjaunošanā un izveidojuši aptuveni 400 kg smagu pakavu lodi, kurā apvienoti vairāk nekā 800 dažādu izmēru vecuma un nodiluma pakavi.